Lai arī Toma Rudzinska kvartets pastāv sen, dažādu mūziķu mainība šai apvienībā vienmēr soli ko jaunu. Tā bija arī šoreiz starptautiskās džez dienas koncertā Latvijas Radio pirmajā studijā. Pirmā skaņojums ir īstenībā iespēja iepazīties ar skaņdarbu, beidzot tā pa īstam. Ja? Tad pirms tam es sēžu varbūt pie datora, pie klavierēm, pie dažādiem instrumentiem, bet patiesība ir īstenībā tieši tajā dzīvā skaņā un spēlēšanā kopā ar pāriem. Tad tur īstenībā patiesībā var redzēt, kas izdzīvo un kas neizdzīvo. Kopā uzstāties aicināti mūziķi, ar kuriem Tomu vieno draudzību no studiju laikiem un kopēja muzicēšana citos projektos. Kvartetam pievienojās viens no aktīvākajiem Berlīnas džeza skatuves pārstāvjiem, itāļu kontrabasists Igors Spalati un starptautiski atzītais japāņu izcelsmes beļģu pianists un komponists Alex Kū. Man bija 18 gadi. Ar džezu ir tā, kolīdz to sāc spēlēt, pats sāc improvizēt un komponēt. Es sāku kā klasiskās mūzikas pianists, un tas man patīk joprojām. Bet džezā man patīk tā brīvība un koncentrēšanās, ko dod improvizācija un komponēšana. Man patīk pēc iespējas tāds sarežģītāks, bet šoreiz ļoti harmonisks, ritmisks, melodisks, brīnišķīgi tiešām. Es jau sen vēroju Tomu. Pirmo reizi satiku viņu pirms 10 gadiem. Cilvēks pilnveidojas un uzlabojas acu priekšā. Es neesmu īpaši zinošs džeza mūzikā, bet man ļoti patika viņa sniegums. Diezgan pretēja mūzika ierastajām Tomu kompozīcijām. Esam kopā muzicējuši un varu teikt, ka Toms ir tieši cilvēks. Viņa mūzika ir intelektuāla, reizēm pat romantiska. Es ļoti to izbaudīju. Viņš neizceļ savu ego, bet atdodas mūzikai. Koncerts Latvijas Radio pirmajā studijā aizsāk kvartete Latvijas koncertūri. Pēc tās mūziķi dosies uz ierakstu studiju, kur ar džeza mūzikas ierakstu izdevniecības Jersika Rekords atbalstu jauno programmu ierakstīs un gatavos izdošanai skaņu platē. Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.